lai iedvesmo un aizrauj. Aizved veco gadu kopā ar Latvijas iemīļotākiem mūziķiem un kopā ar mums. Jānu Daļevsku. Un Nauri Brikmanu. Skaties TV3 jaungadu šovu, liekam jaunu bildi iekšā. 31. decembrī, 10. TV3. Izgaršo īstus svētkus kopā ar vietējo top. Nepalaid garām. Bestabu gada balvas pasniegšanas ceremoniju 1. janvārī, bez 15.09. TV3. Balvu gaidiet! Uzmanību, gatavību aiziet. Lidl super brīvdienas ar atlaidēm līdz pat 40%. Brīvdienās ananāsi 1 kg ar Lidl plus kuponu atlaida 40% €19. Un cūgaļas krūtiņa bez kaula 1 kg atlaida 25% tikai 4,49. Lidl prieks atļauties vairāk. Tīrību sajūtu, ko sniedz higienista Rīgs. Sajūti tu arī mājās ar Oral-B IO zobārstu iedvesmotu apaļo zobu virstes galviņu un mikrovibrācijām. Oral-B IO noņem līdz pat 100% vairāk zobu aplikuma nekā standarta manuālā zobu virste. Kāpēc gan samierināties ar pusi tīrības? Izvēlies Oral-B IO, mūsu vismodernāko tehnoloģiju. Svini svētkus ar lieliskiem piedāvājumiem no Rimi. Ķidāta karpa 6,99 € kilogramā. Gurķis Ailaveko 99 centi. Kā arī ar mans Rimi karti gāzēts dzēriens Coca-Cola 99 centi. Izmanto arī zvaigžņu atlaides tikai e-veikalā. Rimi. Doties ziemā, sagatavojies. Mēnes aptieka iesaka Nizurāli pret blauksnām no 7,99 €, kā arī Oralflux mutes skalojamie līdzekļi no 5,79 €. Mēnes aptieka veseli 30 ar īpašām rūpēm par jums. Veikalos Maksimā brīnumaini izdevīgi piedāvājumi. Visiem mandarīniem 30% atlaide. Dabīgie foreļu ikri, sudrablīnis, 200 gramu, 9,99 €. Un ar paldies karti dzirkstošais vīns Boska. Divi veidi, 2,99 €. Maksimā – izdevīgākais mazumtirdzniecības zīmols Latvijā. Ziemassvētki ir brīnumu laiks. Go 3 pārsteidz visus. Pievienojies mums trīs, kaut trīs, dāvina dāvanas trīs. Abonē Ziemassvētku TV plānu un saņem trīs dāvanas, kuru vērtība pārsniec 38 €. Labākie no labākajiem 2023. Gadā atkal veikalos Lidl. No trešdienas tvaika gludeklis ar 34% atlaidi, flīsa mājas apģērbam 35% atlaide, un Parkside knaiblēm 37% atlaide. Lidl prieks atļauties vairāk. Radīt sirsnīgas atmiņas. Ar dāvanām no bites radi neaizmirstamus mirkļus. Bite. Svini svētkus ar lieliskiem piedāvājumiem no Rimi. Svaigām garnelēm atlaidi līdz 33%. Sieram džilgas 30% atlaide. Kā arī ar mans Rimi karti saldumiem laima 40% atlaide. Izmanto arī zvaigžņu atlaides tikai e-veikalā. Rimi. Lietas kustās uz priekšu tikai tad, ja tās kustina. Ienāc Vivus LV, iekustini veiksmi un laimē 50, 100 vai pat 1000 eiro laimestus. Vivus LV, kas kustina, tam kustas. Veikalos Maksimā brīvdienu! Wow! Izdevīgie nedēļas nogales piedāvājumi. Karpa, ķidāta, vakumā 5,99 € kilogramā. Vīniem, dzirkstošajiem un bezalkoholiskajiem vīniem 30% atlaide. Maksimā. J.J. Gillingera erotiskā drāma Ekstāze 6 sērijās. Skaties jau tagad, tikai GO3 televīzijā. I'm going to circumnavigate the globe in 80 days. Plāns izklausījās neprātīgs. Taču
Kurš tad nezina, ka trakajiem pieder pasaule? Tava dēka 80 dienās apkārt zemeslodei. Sākas jau no 2. janvāra, darbdienās 5.TV3. Ļauj kino vēst sevi pāri aizām, pāri laikiem un robežām. Nonāc visīpašākajā vietā uz pasaules, vietā, kur mēs esam viens otram. Janvārī kino vakari no piektdienas līdz svētdienai. Ģimenes dēku filmas, lielās animācijas un Holivudas grāvēji. TV3 prieks kopā būt. Kāpēc tu ģīmes tik skaps? Šodien čau tad iet. 1. janvāris, jautra diena. Jā, jā, ar TV3. Nu nopietni un... Andris Keišs. Apmaināmies ar pilspalām. Iesildies ar visām 10. Nu nopietni serijām bez 15.12. Bet vakarā pirmizrāde. Jautrā kompānijā dodies, kur saule spīd 24 stundas. TV3. Nē, nu ja jūri ir aizsalus, te jau var. Uzdevums – uzbūvēt tiltu nekurienē. To var paveikt, tikai sadarbojoties. Taču, ja balvu iegūs viens, tā būs konkurence, kuras iznākums nav paredzams. Sāc sestdienu rītus uz jaunā izdzīvošanas tilta no 13. janvāra TV3. Ūdens vīri! Uzzini precīzāko horoskopu prognozi savai zīmei. Dzirdējāt vērši, ja? Iedvesmojies jauniem piedzīvojumiem no pašiem drosmīgākajiem. Kas man jāgara? Redzēt! Pavadi veco gadu kopā ar savu ikvakara bez tabu. Speciālizlēdumā Horoskopi. 31. decembrī, 9. TV3. Viņš nopelnīs, ja šī meitene izdarīs, ko no viņas gaida. Taču viņa ir citi plāni. Marija Linarte, Jurijs Djakonovs, uzticības persona, kriminālā komēdijas seriāla Spilgta filmas versija. Rītvakar 5:11 TV3.